Boža draugi un pārējie, kas skatās šo video. Šobrīd ir jūlija otra puse. Lielākā daļa rožu pašlaik ir uz pauzes. Viņas uzņem spēkus un gatavojas iepriecināt mani vēl vasaras beigās. Lielākā daļa ir apgrieztas jau un sāk gatavot jau pumpuriņus. Citas tikai ir jauno dzinumu stadijā. Nu, vārds sakot, stadijas ir dažādas, bet nu, tāda krāšņā ziedēšana šobrīd nav. Mazliet apiesim un paskatīsimies, kas notiek manā dārzā. Šī ir muskus roze balerīna. Ļoti labi iederās šajā, nezinu, kā lai to nosauc, tāda dobīta tāda pameža stilā. Tāda ļoti blīvi apstādīta. Un arī tāda lielākoties ēnaina. Bet balerīnē šeit patīk. Zied. Jau kādu labu laiku zied. Un projām ir ļoti daudz pumpuru. Tā kā es domāju, balerīna mani iepriecinās vēl kādu brīdi. Šeit tālāk sea foam. Klainiskā roze. Viņa man šeit nosedz koka stumbru apakšu. Un viņai blakus ir izkārtojusies dinkī. Kā arī dinkī uz kātiņa. Un uzsāk ziedēt arī žakmana klemātes. Parādīšu tuvāk ziedus. Visu biti. Žakmana klemātes, kur viņa pumpura. Nu, pāri ziediem ir atvērts. Šobrīd skaisti zied Angela. Angela bija izgāzusies pēc lietiem un nācās viņu sasiet mazliet. Klainiskā roze Nadja Mēlen dekor. Burtiski pirms pāris dienām es viņu apgriezu lielāko daļu pumpuru. Viņi jau bija pārziedējuši, nevis pumpuri, bet pārziedējušos ziedus, tā būtu pareizāk. Un, bet viņi tikpat labi, nu jau čakli, diezgan čakli paralēli, viņi jau taisa nākamos. Tā kā es domāju, ka viņi man priecēs kādu brīdi. Šobrīd, protams, ziedēšana ir pavisam niecīga, bet es domāju, ka uz rudens pusi viņi varētu būt diezgan krāšņi. Stumbra rozes ar Temis un Jasmīnu pašlaik nezied. Šobrīd sāk ziedēt hortenzijas. Stumbra rozīta šus. Jā,
arī iet uz beigām. Krāšņas ir lilijas. Milzīgas. Aiz lilijām kautrīgi paslēpusies Anabella. Ar savām skaistām bumbām. Pat cik pavasars bija diezgan nelabvēlīgs, tad Botticelli, Rozīte, bija sadzinusi ļoti, ļoti daudz aklos dzinumus, un principā tāda pirmā ziedēšana viņai īsti nesanāca. Un līdz ar to viņa tikai tagad sāk ziedēt, jo procesi visi iekavējās sakarā ar aklajiem dzinumiem, un tagad pašlaik viņa ir ļoti skaista. Un interesanti ir tas, ka viena rozes puse pašlaik zied, un otra rozes puse gatavojās nākamai ziedēšanai. Nu, tā nu ir sanācis. Botticelli. Roze Madame Anisote. Mazliet cietusi lietū. Šeit kāds draudziņš ir atnācis ciemos. Jā. Madame Anisote skaistās bumbas. Vellenspīl. Arī cietusi lietū. Viņai ir ļoti lieli un blīvi pumpuri. Un attiecīgi lietus ir pabojājis ārējās ziedlapiņas, kas traucē atvērties visam ziedam. Šeit ir dažas, kas tādas mazāk cietušas. Es ļoti ceru, ka viņas atvērsies. Jo Vellenspīl ir ļoti skaista roze. Liela, liela krūma roze, ja kāds sev vēlās. Ar ļoti skaistām lielām bumbām. Pavērošu, kā viņai ies ar ziedu atvēršanu, jo, kā redzat, ārējās ziedlapiņas ir bojātas. Daļ tā, ka bija ļoti ilgstošas lietus. Roze Corail Gelé. Starp rožniekiem klīst tādas runas, ka šī nav īstā. Varbūt ir īstā. Nu, lai vai kā tas nebūtu, man viņa patīk. Viņa bagātīgi zied. Šis ir tikai viens kāds. Pārējie pašlaik ir uz pauzes apgriezti. Un blakus, kur Ailgelē man aug Aveca Mor. Ļoti skaisti, dzelteni, sālēni bumbulīši. Un man ziediņš nedaudz atgādina inku. Nu, principā pat nevis nedaudz, bet diezgan. Viņas diezgan tuvu viena no otras auga, es pavērošu un salīdzināšu. Skaistas. Skaistas bumbiņas. Šī ir Amaretto. Maiga. Arī cietusi no lietiem. Bet tomēr atvērusies. Nav tika ziediņš. Pārējais ir apgriezts. Lilijas kā zaldātiņi dobes aizmugurē izslējušies. Vīteņroze Peach Melba. Restorāns manām draudzenēm. Nē. Nu, nē, viņas ne pa ko nedosies prom. Tālūk Peach Melba ir izgāzusies. Ļoti skaista. Tiešām persiku krāsas ziedi. O, te pat divas draudzenes. Nu, atstājiet arī man kaut ko.
Patīk man piču melda. Bitīte, tu drīksti. Bitītēm drīksti. Tā šobrīd vairāk īsti nav ko parādīt. Es ceru, ka apmēram pēc mēneša, pēc kādām nedēļām, 3-4, būs vēl viens ziedēšanas vilnis. Un tad arī pafilmēšu šo to. Šis ir Teo Clevers. Tā podziņa. Ziediņš. Līdz nākamajai reizei. Šodien gaisā virmo mazliet rudenīgi, rudenīga noskaņa. Bet rozes turpina ziedēt. Un lilijas. Roze dinkī. Jau sāk noziedēt. Žakmana klemātis. Roze ballerina. Šekspīrs 2000. Rose Bienvenue. Otrās ziedēšanas ziedi ir mazāki. Rozīte abrakadabra. Man aug podā. Jau praktiski noziedējusi ir pīč melba. Šī ir roze Telma, un šis ir tikai viens zars. Pārējie gatavojās nākamajai ziedēšanai. Šis viss ir tikai viens zars. Roze
Blue Girl, zilā meitene. Viens ziediņš pašlaik, pārējie vēl pumpuros. Roze Magic Moment. Jau paziedējusi. Šeit ir vēl viens zieds. Varās vaļā Delicious Gourmandise. Daniels Šmits. Vīteņroze. Ziediņš ir blīvs. Bet neskatoties uz viņu blīvumu, lietus viņam netraucē, un viņš diezgan ilgi turās. Roze pagaidām nav liela. Nedaudz smaržu arī. Coral Gelé. Tas ir viens zars. Šis ir Michaels Onfray. Man ļoti patīk šīs saldējuma bumbiņas vidū ziedam. Ļoti ziedelīga. Un principā uz rudens pusi viņa pat ir skaistāka nekā vasaras pirmā pusē. Ļoti patīk. Tāds krūmiņš. Reku vēl viens zars. Michaels Onfray. Daudz pumpuru. Te vēl un vēl. Gaidīsim. Vīteņroze Naranga ir dūšīga šogad. Trīs bazālie dzinumi. Un visi ar pumpuriem. Pagājušā gada stādīta. Kā principā varētu es viņu teikt, ka viņa ir čakla. Lūk. Naranga. Jau praktiski noziedējusi roze The Prince. Bija trīs pumpuri. Vienu pumpuru man nograuza sunīts. Otru pumpuru nograuza kaut kādas vabolis. Un šis viens tika man, viņš jau sāk noziedēt, bet viņš turās jau kādu piekto dienu. Tā kā, principā, izturīgs. Nu, kā jau ostinietis maržo, protams. Krāsa ļoti piesātināta violeta. Cream Caramel. Ļoti interesanti krāsojās, man patīk. Draudzējās ar klemātīti. Un šie ziedi turās, nu, jau dienas, nezinu, 5-6 noteikti. Man kā redzēt lietutiņš līst, bet viņai ir tā kā gluži viena alga. Tehibrīts. Wolfgang von Goethe. Ļoti smaržīga tehibrīts. Viens zieds pagaidām. Pagājušā gada stādīta. Krāsa izgaismojās, nevar īsti kamera atspoguļot. Skaista. Roze Skater. Es domāju, ka tā ir skēter. Man bija divas ļoti līdzīgas, Daniela Monami un skēter. Un kaut kādā brīdī, iespējams, es esmu samainījusi viņām labelus, bet es tomēr domāju, ka šī ir skēter. Man ļoti saslima viņa ar neīsto miltrasu vasaras pirmā pusē.
Viņi tika apgriezti ļoti pamatīgi. Nu, šis ir tas, kas pēc apgriešanas ir tagad saudzis jau veselīgāks. Roze La Calissonne. Pagaidām tikai šādi pumpurus. Lūk, La Calissonne. Gaidīsim, kad izplauks. Mūžīgi ziedošais Teo Klevers. Ļoti ziedelīgs. Pink Annabella. Šī ir Strong Annabella. Šogad ļoti skaista. Viņai blakus bija lilijas, kas jau ir noziedējušas praktiski. Lūk. Roze Utsusemi, japāniete. Ļoti neliela pagaidām, bet čakli zied. Kameleons. Šodien līst lietus. Nu, tāda. Mazulīte. Pagaidām mazulīte. Es jau ceru tomēr, ka būs augumā dižāka. Utsusemi. Color Buffet. Ziediņš skaists, bet rozīte man slīma. Šogad man ļoti daudz rozes ir slīmas, jo es esmu atteikusies no smagās artilērijas slimību apkarošanā un cenšos iztikt ar dabīgiem līdzekļiem. Attiecīgi rozēm ir vajadzīgs laiks, lai pārkārtotos. Un tādēļ man ir šādi te neglītumi šogad diezgan daudz. Šis jau ir paziedējis zieds. Brera. Pumpuros. Viens ziediņš ir, ko parādīt. Ļoti, ļoti kruzuļains un skaists. Šeit ir pumpuriņš. Gaidīsim, ka izplauks. Blakus Brerai ir Benoite Grault. Nebeidzama ziedātāja, viņa šogad vēl nav bijusi bez ziediem. Visu laiku viņai kaut kas zied, vairāk vai mazāk hameleoniņš. Es jau biju ielikusi kolāžu tikai rozes dombiedru grupā Facebookā, tā kā varat iet apskatīt. Šī te roze ir nebeidzama ziedātāja un ļoti interesanti krāsojās. Tāda sārtveidze. Pagājušajā gadā iestādītā Wild Rover. Šo es iedvesmojos no Romijas nostāstiem un patiešām Romija paldies, ļoti skaista roze. Ļoti ceru, kad viņa izaugs man liela. Pagaidām ir tāds viens garš kāds. Nu, viņš tur ir aizmugurējis citām rozēm, tāpēc tas tā pagaidām nekrīt acīs, bet nu es cerēšu uz pieaugumu. Un jūsmoju par krāsu. Ļoti skaista. Mazliet dienlilijas kadrā. Mazliet sunītis kadrā. Šī ir pirms apmēram mēneša stādītā Claude Brasier. Burvīga. Burvīgs ziediņš. Smaržo. Mazulīte pavisam, bet dūšīga.
patīk smināšos par ziediņu un griezīšanos. Lea, tu vēl maza. Bet ziediņi ir feini. Šis tāds nograusts pa pusē. Tā podziņa mani valdzina. Skaista. Jāpaugās. Tā, kas tu tāds esi? Roze Linere Naud. Ļoti smaržīga. Šis ir mans šī gada atklājums. Ziedi lieli. Un šis jau ir otrais uznāciens. Ļoti smaržīga. Smaržas dēļ es viņu rekomendēju visiem. Stumbra formā man nepatīk vainags. Viņa kā slota aug. Bet viņai pakājai ir iestādītas citas rozes, kurām vajadzētu īstenībā sasniegt šo te potes vietu. Un tad attiecīgi viņa iekļausies ainavā un visam vajadzētu būt skaisti. Malikorne. Vēl tikai gatavojās ziedēt. Rudenī malikorne pārstādīšu uz sarkano stūri. Ļaušu viņai padzīvoties līdz rudenim tepat. Krāsa superīga. Šis ir mans sarkanais rožu stūris. Ne tikai rožu. Šī, ko jūs redzat, ir Coeurus devendē. Viņa zied jau, man liekas, jau vismaz 3 nedēļas. Viņa joprojām ir pilna ar ziediem. Lūk. Ļoti, ļoti koši sarkana. Viņai aizmugurē ir Rotter Corsair. Arī nevar parādīt sarkano toni. Bet, nu, apmēram. Un Echinacea eccentric. Iekļaujās sarkanajā stūrī. Šeit man ir Cinco de Mayo, bet viņa šeit kolektīvā īpaši neiedars, jo viņa nav īsti sarkana, viņa ir brūna un noveco rozīgu toni, tādēļ viņa tiks pārstādīta. Viņas vietā es likšu Malikorne. Man šeit ir sarkanais stūris.